ātruma pārsniegšana, luksofora gaismas signālu ignorēšana, drošības jostu nelietošana. Līdz šim par kādu no šiem pārkāpumiem ārpus savas valsts robežām autovadītāji bieži palika nesodīti. Taču šodien Eiropas satiksmes ministru sanāksmē Briselē noslēgta vienošanās, kas paredz, ka soda kvītis šoferīši saņems arī par citā bloka valstī izdarītiem pārkāpumiem. Turpina Karīna Rubene. Protams, ka uz ceļiem svešā valstī nesodāmības sajūta ir krietni lielāka. To mūsu aptaujātie autovadītāji atzīst bez vilcināšanās. Var pavērot, kā lietuvieši uzvedās šeit, viņi liek mašīnas, kur viņi grib ļoti jauk. Būs vairāk kārtības uz ielā. Vai jūs pats ārzemēs esat braucis? Esmu braucis. Un kā ar noteikumu ievērošanu? Tāpat kā lietuviešiem šeit pie mums. Es domāju, ārzemniekiem Latvijā viennozīmīgi, jā, cik redzēt visu kaut kādas mašīnas, tāpēc kaut kāds Q5, Q7 ar krievu numuriem brauc pa sabiedriskā transporta joslām, pa Brīvības ielu, kur ir pie VF tilta, un tur tādi visu kaut kādu gājienu redzētu. Līdz šim valstīm nebija likumiska pamata mainīties ar autotransporta reģistrācijas datiem, un tas nozīmē, ja arī latvietis Berlīnē pārkāpa noteikumus, nepieciešamo informāciju par viņu CSDD no vācu kolēģiem turēja slepenībā. Piemēram, brauc svešā valstī, video radaru viņu fiksē, viņi zina, ka viņu nevarēs atrast, jo viņu dati nav pieejami, un viņi, protams, daudz biežāk pārkāpa noteikumus, un kā norāda arī Eiropas Savienība, diezgan bieži šie te pārkāpumi bija ar traģiskām sekām. Tāpēc šodien Briselē Eiropas satiksmes ministri vienojās, ka valstīm ar autotransporta reģistrācijas datiem savstarpēji jādalās. Visu datu bāzi kā kopiju, citai tās nodot gluži neplāno, taču nepieciešamības gadījumā bez vilcināšanās palīdzēt gan, jo jaunie noteikumi paredz izveidot speciālu elektroniskās datu apmaiņas tīklu. Ja autovadītājs, piemēram, Francijā pārkāp noteikumus, viņi apskatās, ka tas ir latviešu autovadītājs, viņi dod pieprasījumu Latvijai. Kas tas ir pa autovadītāju bijis un kā viņu sasniegt. Un tad mēs aizsūtīsim viņiem informāciju. Tas ir Jānis Bērziņš, Jānis Ozoliņš. Viņu var atrast šādā adresē, visu kontaktu informāciju, un viņš no soda neizbēgs. Latvijā pagājušā gada 11 mēnešos uz ceļiem administratīvi sodīti vairāk nekā 8000 ārvalstnieku, bet soda naudu samaksājis vien katrs otrais. Šī gada statistika ir vēl bēdīgāka. Par ceļu satiksmes noteikumu pārkāpšanu sastādīto protokolu skaits audzis, taču samaksāto sodu apmērs krities un mērāms vien nepilnos 3500. Vai autovadītājs nenomaksājis sodu par pārkāpumu kādā citā dalībvalstī nevarēs iziet tehnisko apskati, tas vēl nav īsti skaidrs. Direktīva ir tapšanas stadijā un detaļas jāprecizē, taču plānos, ka tās stāsies spēkā līdz 2013. Gadam. Karīna Rubenīvants Milaus, Latvijas televīzija.